Wow, wow, wow! Mēs esam sasodīti augstu brāli! Sveiciens no Latvijā augstākās pilsētas – Alūksnes! Ja kāds baidās, ka Alūksnē no augstuma noreibs galva, tad esiet mierīgi. Šeit viss ir tip-top un cilvēki ir piezemēti un labsirdīgi, nevis augstprātīgi. Geto basketlaukumos notika īstas gladiatoru cīņas, jo Alūksnē visam ir pamatīgs mērogs. Nav brīnums, ka tieši šeit piedzima kādreizajā Krievijas imperātore Katrīna I. Paskat, rokas laukumā darbojās kā zobeni, danks pēc danka, emocijas kā bangojošā jūrā, visa pilsēta fiziskās formas un slavas virsotnē. Nu, gluži kā mūsu topošie superstāri. Laiks rezultātiem. U12 spīdēja geto banāni, U14 neviens nespēja apturēt fuck Viktor, U16 pa priekš visiem aizgāja buļbīži. Sieviešu grupā uzvara komandai Maxis, amatieros galvenā balva, kas tie tādi, bet pro grupā par čempioniem kļuva komanda no Krievijas – Sop Sosnovy Bor. Ja, Alūksne bija viens no pēdējiem šī sezonas geto basket izbraukumiem, taču alūksniešu cīņas gars paliks ar mums, jo pavisam drīz noskaidrosim, kuras komandas būs augstākajās vietās kopvērtējumā lielajā sezonas superfinālā. Tiekamies!